klāt kārtējais trešdienas vakars, un mēs esam gatavi sākt Latvijas Loto izlošu raidījumu. Sagaidām studijā tā vadītāju Noru Monu Šēneri. Labvakar! Jā, esmu klāt un gatava arī šovakar kopā ar jums piedzīvot daudz labu lietu. Kā jau katru trešdienas vakaru tiks izlozēti un nosaukti skaitļi, un tie kādam no jums atnesīs laimestu. Noskaidrosim un darīsim zināmas uzkrājuma prognozes. Domāju, ka tas varētu interesēt tos, kuri vēl tikai plāno piedalīties kādā no nākamajām izlozēm. Un tiks paziņoti arī papildspēļu veiksminieki. Šis vakars būs īpaši visiem Vikingloto vasaras auto dalībniekiem, jo šodien notika noslēdzošā papildspēles izloze. Nedēļas laikā tai tika pieteiktas 3354 Vikingloto kvītis, un mums ir zināmi šodienas laimētāji. 1000 eiro šoreiz laimēja Māris Ceplītis, bet pēdējo brīvo fināla vietu ieņems Jānis Kuzlovskis. Jau šo piektdienu, 20. septembrī, notiks lielais fināls. Jā, tas nozīmē, ka visi 13 finālisti satiksies autosalonā un savā starpā izlozēs, kuram tiks papildspēles galvenais laimests – jaunā automašīna un kā tiks sadalīti vērtīgie naudas laimesti no 1500 līdz 3000 eiro. Kā norisinājās fināla izloze un pirmos iespaidus un emocijas par vērtīgo laimestu, mēs jums parādīsim jau sestdienas vakara Latvijas Loto raidījumā. Bet jūs jau zināt, pie mums Latvijas Loto labas lietas turpina notikt. Un tas nozīmē tikai vienu, kad kāda papildspēle beidzas, tās vietā sākas jauna. Un tā būs arī šoreiz. Jau trešdien darīsim zināmus pirmos jaunās papildspēles Vikingloto piedzīvojuma autoru rezultātus. Lieliska ziņa visiem Vikingloto dalībniekiem, bet nu ielūkosimies vakardienas Eurojackpot izlozē. Lai notiek! 17. septembra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze bija 30 miljoni eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 1, 3, 13, 24, 44 un papildskaitļi 11 un 12. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Vai zināms, cik vērtīga būs 20. septembra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Protams, uzkrājuma prognoze turpina kļūt vērtīgāka un piektdienas vakarā tā būs jau 40 miljoni eiro. Bet uzkrājuma prognoze par uzminētiem 5 skaitļiem un tikai viena papildskaitli ir 5 miljoni eiro. Turpināsim ar šī vakara Džokers cipariem. Sestdienas vakars nāca ar priecīgām ziņām uzreiz diviem Džokers dalībniekiem, kuri piedaloties kādā no skaitļu izlozēm bija ar jā apstiprinājuši dalību. Viņiem sakrita pēdējie 5 kupona numuru cipari ar izlozētajiem un katrs laimēja 6000 eiro. Apsveicam! Bet šajā izlozē var laimēt daudz vērtīgāku laimestu. Tā ir, un tas var notikt jau šovakar. Ja vien kādam sakritīs pēdējie 6 kupona numura cipari, tad veiksminieka laimests būs 150 tūkstoši eiro. Un Džokers ir atbildīgs arī par Latloto papildskaitli. Un to ir vērtīgi iegaumēt tiem, kuri šovakar piedalās Latloto 5 no 35 izlozē. Veiksmes gadījumā tas jūsu Latloto laimestam pieskaitīs vēl 100 tūkstošus eiro. Džokers pirmais cipars – 4, otrais – 9, trešais – 3, ceturtais – 9, piektais – 0 un sestais, kas ir arī papildskaitlis – 1. Papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari – 4, 9, 3, 9, 0, 1. Vai jau esat sagatavojuši savas Latloto 5 no 35 izlozes kvītis? Jo mēs esam gatavi izlozēt tieši tos 5 no 35 Latloto skaitļiem, kuri šovakar ir atslēga uz vairāk nekā 30 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Bet tas ir tikai sākums. Ja tā notiks, turpinājums var būt daudz vērtīgāks. Vispirms jāskatās, vai nav sakritis pirms brīža izlozētais un jūsu izložu kvītī norādītais papildskaitlis. Ja sakritīs arī tas, būs laimēts šī vakara liela. Lielais laimests – 130 629 eiro. Latloto 5 no 35 pirmais skaitlis ir 13, otrais 24, trešais 17, 4. 22,
5-7. Šīs dienas Lototo 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi: 7, 13, 17, 22, 24 un papildu skaitlis šovakar ir 1. Laiks vērtīgajiem Jokers 7 cipariem. Sestdienas vakars izrādījās veiksmīgs arī diviem Jokers 7 dalībniekiem. Varu tikai iztēloties, cik patīkami pārsteigti viņi bija, uzzinot, ka viņu skaitļu izložu kvītīs ar atzīmētu dalību Jokers 7 sakrita pēdējie 5 kuponu numura cipari ar izlozētajiem. Katrs laimēja 6000 eiro. Un ja šovakar kādam paveiksies vēl vairāk un sakritīs visi 7, tad šis vakars veiksmīniekam ilgi paliks atmiņā, jo būs laimēta patiešām traka nauda – 750 tūkstoši eiro. Lai izdodās! Jokers 7 pirmais cipars 1, otrais 6, trešais 8, ceturtais 7, piektais 0, sestais 0, 7-5. Papildu spēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 1-6-8-7-0-0-5. Cik veiksmīgs mūsu izložu dalībniekiem bijis šis vakars? Jūsu uzmanībai Lototo 5 no 35 izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Laiks paziņot Momentloterijas troņu spēle papildu spēles rezultātus. Momentloterijā troņu spēle iespējams laimēt vērtīgus laimestus, bet ja jau papildu spēle, tas nozīmē, ka arī nelaimējusi biļete var iepriecināt un pārsteigt, ja vien esat to piereģistrējuši papildu spēlē. Šoreiz izlozē piedalījās 3395 Momentloterijas troņu spēle biļetes, un mums ir zināmi divu veiksmnieku vārdi. 1000 eiro šovakar laimēja Edgars Rozenfelds un Igors Sokolovs. Un izložu vakaru noslēgsim ar Viking Loto. Jau ilgāku laiku nevienam nav izdevies uzminēt visus 6 skaitļus un Viking skaitli, tādēļ uzkrājums ir sasniedzis savu maksimumu. Un tas nozīmē tikai vienu. Ja šovakar beidzot kādam tas izdosies, un es ļoti gribētu, lai tas būtu kāds Viking Loto dalībnieks no Latvijas, jo laimests tad būs ļoti iespaidīgs – 25 miljonu eiro. Vai esat gatavi salīdzināt skaitļus? Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi. Pirmais skaitlis – 23. Otrais skaitlis ir 36. Trešais skaitlis – 21. Ceturtais skaitlis – 31. Piektais skaitlis – 17. Un sestais skaitlis – 22. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 4. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi – 17, 21, 22,
23, 31, 36 un vikingskaitlis 4. Uz tikšanos nākamajā izlozē!